Nē, nu mums ir jāiet tiesisks ceļš, mēs esam tiesiska valsts un mēs izdarīsim to ļoti smuki, bet es arī esmu vienmēr uzskatījis, ka ja pārāk ilgi politiķi kavēsies, tad ir jādod vaļu sabiedrībai un tas ir vienkārši jāizdara. Jā, nu politiķi kavēsies. Pagaidām vēl tā kavēšanās nav novērojama. Mēs šo procesu redzam daudzās pašvaldībās, kur, teiksim tā, aktīva darbība notiek un un es domāju, arī turpināsies uz priekšu. Tā kā es domāju, tur visam vajadzētu būt kārtībā attiecībā uz šādiem PSRS simboliem. Es gan te varbūt vēlos piebilst, ka šī, manuprāt, arī ir tāda morālās dabas maiņa, nu, kas ir notikusi, starp citu arī Vairas Vīķis Freibergs gadījumā, ka ilgstoši uzskatīja, ka PSRS un Krievi ir kaut kas atsevišķi. Neskatoties to, ka Krievi jau 91. Gada nogalē pasildināja, ka viņi ir PSRS tiesību un saistību pārmantotāji, attiecīgi arī pārņēma visu kodolu arsenālu, kas bija Padomju Savienībai finanšu līdzekļus un daudz cits lietas. Nu, un neskatoties to, piemēram, arī Vairu Vīķi Freiberg nu, centās gan braukt uz Maskavu, man liekas, 9. Maijā, un nu, teiksim, tādas soļus spērt, kur īstenībā Latvijai jau kopš neatkarības atjaunošanas bija ļoti skaidri jāpasaka, ka nu, kamēr Krievija neatteiksies no šīs PSRS pagātnes, kamēr tā nenožāvos visus noziegumus, ko ir pastrādājusi pret dažādām pasaules valstīm un tautām, tikmēr tai nav iespēja iet uz priekšu kopā ar civilizētām valstīm. Un to arī ļoti daudz Eiropas valsts nesaprata, un tāpēc arī, manuprāt, izveidoja nu, tik ļoti ciešas ekonomiskās saiknes, un Krievija to ļoti aktīvi izmantoja, uzpērkot dažādu valstu politiķus, ieliekot viņus dažādos augstos amatos, Krievijas kontrolētās akcijas sabiedrībās, un nu, piemēram, šobrīd Vācija tāpēc arī ir tik ļoti savažota ar visu šo gāzes industriju kopā.